Esiet sveicināti, esam Tautsvaras frontes atbalstītāji, sekotāji. Informēju to, ka tikko biju Rīgas domē, iesniedzu pieteikumu par sapulces rīkošanu. Tātad tautas sapulce būs 25. augustā no pulkstens 18. Līdz pulkstens 20. Tas ir pēc darba. Protams, bišķiņ ātrāk jau mēs te būsim, arī bišķiņ vēlāk, lai novāktu tehniku. Tātad 6. Vakarā aicinu jūs uz tautas sapulci. Mūsu pasākuma mērķis ir informēt sabiedrību par vēlēšanām bez izvēles un pieprasīt valdībai organizēt godīgas vēlēšanas. Tātad pasākums notiks iepretim Rīgas domei, Rātslaukumā 1 Rīgā. Un pasākumā tiks izmantotas mobilas skaņas pastiprināšanas iekārtas un mikrofoni. Tā kā aicinu visus piedalīties šajā pasākumā. 25. augusts, tā ir otrdiena, pēc darba, 18.00.